Sevi visu jau vairāk nekā ceturdaļu gadsimta atdevusi dejas priekam, dejas nopietnībai, dejas aizrautībai, Republikas nopelniem bagātā kultūras darbiniece Zinaīda Zeltmate. Zinātājs saka, šajos gados viņa nesot mainījusies. Tas pats atdevis nesautīgums, enerģijas un mīlestības pārpilnība. Iegūta audzēkņu tūkstošu pateicība, skatītāju miljonu atzinība. Un Zinaīdas Zeltmetes vienmēr jaunais dzintariņš tagad kļuvis par pirmo bērnu tautas deju ansambli Republikā.